Te tautas kalps piesēdz padomāt par darba ļaužu ikdienu 500 eiro vērtās kurpītēs. Rīts. Māte dzer savu dienišķo kafiju, bet pēkšņi krūze paliek pusceļā. Pēteri, bērni, mammu, nāciet šurp, raidījums starp citu ir atgriezies. Sajūsmas kliedzieni un spiedzieni. Jā, esam atpakaļ. Par ko šoreiz? Par Aldi, klausieties manos vārdos, neskatieties uz manām brandu štātēm, Gobzemu. Par Aināru, vairs nav tik daudz piķa, lai paliktu ārpus politikas, Šleseru. Un par to, kā šie abi, izmantojot sabiedrības neapmierinātību un dezinformātoru ceļojošo cirku, cer nonākt pie varas. Labdien, Latvijas tauta! Labdien, Latvijas tauta! Šis ir Ainārs Šlesers, miljonārs, izbijis politiķis, oligarhs. Pašam sevi tīk salīdzināt ar buldozeru. Gandrīz 10 gadus Šlesers no publiskās dzīves bija pazudis, līdz šo pavasari viņa mieru iztraucēja prokuratūra, uzrādot apsūdzību. Prokuratūra apsūdz ekspremjera Andris Šķēlu un bijušo satiksmes ministru Aināru Šleseru kriminālprocesā par digitālās televīzijas ieviešanu. Un Šlesers, kā jau Šlesers, paziņoja, ka atgriežas politikā jau 8. reizi. Šlesers gatavojas kandidēt nākamajās Saeimas vēlēšanās 2022. Gadā. Ja Šleseru tiesa atzīs par vainīgu, viņa var nākties iet gan cietumā, gan arī šķirties no savas mantas. Iespējams tādēļ, apsūdzības uzrādīšanas laikā viņš daļas savā ģimenes biznesa impērijā nodeva dēlam. Tiesa ar naudas pelnīšanu viņam šobrīd īsti neveicis. Biznesa Rīgas ostā, kas viņa ģimenes īpašumā slēpti nonāca, kamēr viņš vēl bija politikā, pērn cieta 25 miljonu eiro zaudējumus. Lai savākt savu sakotājus līdzīgi kā populistu politiķi Eiropā, Šlesers izmanto sazvērestības teoriju izplatītājus. Piemērs tam ir viņa rīkotā protesta akcija 18. septembrī Krasmalā. Todien Krasmalā bija sapulcējies viss dezinformātors Ziets. Uzmanību! Šis ir viens no agresīvākajiem dezinformātoriem atmiņu ūdens pārdevējs Jānis Pļaviņš. Viņš regulāri aicina sodīt žurnālistus, mediķus un politiķus. Savu biznesu viņš ir pārrakstījis uz sievu. Mūsdienas zinātne jau šodien spēja viegli pierādīt, ka ūdenim ir atmiņa. Maska neaizsargā no vīrusa. Pelkot masku, pats atzīst, ka esi bērns. Vai ir jāatjauno nāpstu? Šis ir Aivars Smags. Uzņēmējs no Latgales, tiesāts par pasu viltošanu, darbojies celtniecības biznesā un tirgo dimantus. No kā pelna šobrīd nav saprotams. Taču viņam patīk provocēt policiju, aicinot cilvēkus pulcēties ierobežojumu laikā. Paga! Omona viņieba mūs izvīda mašanā ir atveģējis īcerpni. Šī ir bijusī Gaiezera feldšera Marina Kornetovska, kur stāstīja, ka slimnīcā slimnieku sārstē ar eksperimentālām zālēm. Ты хочешь сказать, что его сознательно убивают, этого пациента, или что? Сознательно экспериментируют, как можно убить быстрее, либо сделать вид, что ты вылечил. Просто требуй меня освободить от этого незаконного уголовного дела! Turpat arī Marinas sabiedrotais Valentīns Jeremējevs, kurš jau gadiem mēģina pievērst uzmanību, kā vien var. Arī viņš pārtiek no sievai piederošu biznesa. Mēs pārbaudīsim, vai viņi zina likumus un kā viņi reaģē uz to, ka cilvēks argumentē ar likumiem, ka masku sabiedrisko transportā viņš var nevalkāt. Jā, nu kā jūs redzējāt, kontrolieri neparbauda maskas. Notiekošo filmēja un Facebook translēja arī Šlesers sens līdzgaitnieks Sandris Točs. Man neviens ārsts nav teicis, Sandri, beidz, vot tu beidz, aizej novakcinējies. Pandēmija kā tāda neeksistē, pandēmija kā tāda neeksistē. Paldies, policija, aplausi! Točam blakus visu filmēja arī harizmātiskās draudzes mācītājs Mārcis Jencītis, kurš nu ir kļuvis par aktīvāko Šlesera sludinātāju. Dosimies kopā ar visiem uz brīvības pieminekli un dziedāt himnu. Šo politisko spēku, kuras faktiski autors, pirmkārt ir Dievs, otrkārt Ainārs Šlesers. Ainārs, lūdzu. Aplausi!
Runātājs organizēja bijušais drošības dienas darbinieks Arnolds Babrs, kuram pieder zivju fabrika Brīvais Vilnis. Dievs, lūdzu tevi, veic sabiedrību pie prāta, dod spēku un prātu šai aptumšot slinkai un pasīvai tautas daļai. Jo bargāks sots, jo mazāk būs kļūt. Nostākt no pārējiem stāvēja 5G apkarotājs Andris Ciekurs, kurš aktīvi neaicina uz piketiem, bet tos pārraida. Sveiki, mie cilvēki! Mani sauc Andris Ciekurs, un šajā video pastāstīšu, kāpēc ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs apturētu 5G ieviešanu Latvijā un arī visā pasaulē. Šodien, lai runātu par ārprāta situāciju Latvijā un par to, ka tā tiek radīta mākslīgā veidā. Lai cilvēkiem tiek maksāta nauda par to, ka viņi piekrīt, ka viņu tuvinieku miršanas apliecībā ieraksta, ka nāves cēlonis COVID-19, lai gan nāve nav saistīta COVID-19. Mākslīgi! Pēc savas 5 minūšu slavas bija atnākuši arī ekspolitiķi Aleksejs Rostikovs un Andrejs Mamīkins, kas kandidējuši vēlēšanās no dažādām Krievu flanga partijām. Cilvēki ir atnākuši, viņi ir atnākuši par sevi, nevis par Šlesra kungu. Jā, un līdz ar to es jūtu, ka man jābūt arī līdzi. Varētu domāt, kas tur liels, jo katrs no šiem dezinformatoriem rušinās savā Facebook profilā. Bet viņiem ir ietekme, jo viņi ir apvienojušies ļoti apzināti. Saskaitījām, ka šo cilvēku aicinājumiem piedalīties pasākumā un tā norist Facebook, lasītāji bija dalījušies 34 tūkstošus reižu. Lielākie profili bija Jencītim, Pļaviņam, Točam, plus ar pašu Šleseru uzsākumiem bija dalījušies cilvēki 12 tūkstošu reižu. Šī kustība ir kā ceļojošais cirks, kas pārvietojas no viena pasākuma uz nākamo. Mēnesi pirms tam visi pulcējās protestu pasākumā pie prezidenta pils, bet gandrīz mēnesi vēlāk visi bija pie Saeimas, kur pret vakcinēšanos protestēja ugunsdzēsēji. Lai uzzinātu vairāk par šajā video minētajiem varoņiem, lasiet mūsu jaunāko rakstu sēriju www.rebaltika.lv un liels paldies, ja padalīsieties sociālajos medijos, jo tad tam visam būs vēl daudz lielāka ietekme. Ja Šleseram izdosies nokļūt Saeimā, lai izpildītu nodevas viņa karsējmeitinēm Armaņevai un Didriksonai, tiks izsludināts, ka pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei jānodrošina Instagram filtri, pases un ID bildēm. Vispār man šķiet, ka Ainārs viņām teica, dāmas, mēs taisīsim historiju. Viņas sadzirdēja, story, jā, labi, no problēma, story. Es varu pateikt vienkārši milzīgi paldies Aināram. Varētu šis, ka tāda politiskā līķa kā Šlesera augšām celšanās ir neizskaidrojama. Bet neizskaidrojama lieta nav. Pakaļas vilst. Biznesā neiet, naudas nav, kaklā apsūdzība par satiksmes ministra laikiem. Un ja Šlesers iebīdīs influencers siltās vietās, nekas jauns tas nebūs. Agrāk viņš amatos iecēla ne tikai savus čomus, bet arī šoferu dēlu. Vai šī persona ir jūsu šofera, ministra šofera dēls? Tam nav nozīme, kam viņš ir dēls. Šis cilvēks tika izvēlēts pēc profesionāliem kritērijiem, un es esmu pārliecināts, ka viņš godprātīgi pildīs savu darbu. Vai šī persona ir jūsu šofera dēls? Viņš ir šofera dēls, bet šis cilvēks ir profesionāls. Īsumā no buldozera ir palicis pāri kaut kāds optima līnijas Ainārs uz saliekumām trepītēm. Bet viņa iepriekšējās partijas ir palikušas valstī parādā gandrīz miljonu. Protams, tieši tādus jaunus politiskus spēkus mums vajag. Redziet, tas, kas tuvojas, ir Šlesers. Priekšvēlēšana rullīši ir Ainārs Šleser otrās mājas. Kopš 90. Gada sākuma viņš pabijis 7 politiskajos projektos. Un nu atkal viņš ir izveidojis jaunu partiju. Ko mākat jūs, Ainār Šleser? Strādāt un sasniegt mērķi. Vecās partijas pārsauc it kā pāršķirot jaunu lapu tautas acīs. Tas arī ļāva izvairīties no gandrīz miljonu parādu nomaksas. 2006. Gadā Šlesers uz Saeimu startēja Latvijas pirmās partijas un partijas Latvijas ceļš vēlēšana apvienībā. Metafora cilvēkam, kurš guļ 5 stundas dienā, strādā 14 stundas dienā un pārvērš īstenībā to, par ko citi neuzdrošinās pat sapņot. Šlesers. Kurš gan cits? Pēcāk nām secināja, ka apvienība krietni pārsniegus atļauto izmaksu griestus un saņēmus pretlikumīgas dāvinājumus. Valsts kasē apvienībai bija jāatmaksā vairāk nekā 500 000 latu, jeb 750 000 eiro.
Šī nauda nekad netika atmaksāta. Tā vietā nākamajās vēlēšanās izveidoja jaunu politisko projektu par labu Latviju. Ja esat par vēl dārgākām zālēm, darēs Dombrovskis. Ja esat par lētākām zālēm, balsojiet par Šleseru. Par labu Latviju, par 8. sarakstu. Cieti! Pēc vēlēšanām Knām secināja, ka arī šis Šleser politiskais spēks reklāmām pārtērējās. Un šoreiz jāatmaksā bija 108 tūkstoši eiro. Kopā Šleser politiskie spēki valstī parādā 860 tūkstošus. Partiju konti ir tukši, bet piedzīt no dibinātājiem neko nevar. Tas nozīmē, ka to naudu nav iespējams atbūt? Nu, visticamāk, ka fiziski, ka partija atmaksās šo naudu valsts budžetā, izredzes ir ļoti minimāls, jo fiziski to naudu nav kur paņemt partijai. Labdien, godājamā tauta! Pats Šlesers publiski teicis, ka viņam nekas neesot jāatmaksā. Tā esot bijusi varas partiju atriebība. Šlesers. Kurš gan cits? Kamēr Šlesers 18. septembrī vienojās dziesmā ar boikotu Valentīnu mīlīgā lāča kostīmā, Gobzems darīja to, ko viņš vislabāk prot – rakstīja Facebook. Gānīja Šleser raušanos pie varas un smīkņāja, ka viņam ir dārgs Brioni uzvalks. Un kurš gan cits, ja ne Aldis, tik labi pazīst brendu drēbes. Piemēram, te nācijas sirdsapziņa uz tautu raugās caur šķīstām Tom Ford brillītēm. 375 dolāru un arī tev tāds būs. Te tautas kalps piesēdz padomāt par darba ļaužu ikdienu 500 eiro vērtās kurpītēs. Bet no Facebook tiešraidēm brīvo laiku deputāts pavada uz cisku driļļa. Sports, draudzība, miers un 300 eiro apavi, 5000 eiro ritenis un 1500 riepas. Bet, kad tautai uzglūna salta netaisnība, viņš ietinas Burberry, Metalī un cīnās tai pretī. Šīs ir tikai pāris bildītes. Jauns klausītas kungs demonstrē teju katru dienu. Un jādomā, ka pēr to visu viņš humpalās, jo ienākuma deklarācijās Gobzemam nav ne uzkrājumu, ne citu ienākumu. Vien deputāta alga, kas pēc nodokļiem ir nedaudz pāri 2000. Šai bildē vien vismaz 3 Gobzema algas. Skolotājs te var apskatīt 8 savas mēneša algas, bet valsts policijas kārtībnieks bildē redz tik, cik saņem gadā. Ja ir lieta, ko no Gobzeme var mācīties, tad tā ir finanšu pratība. Ar sev 2000 eiro algu viņš nevien staigā vienos brendos, bet arī sūta bērnus privātā pirmskolā, kas mēnesī izmaksā gandrīz 1500. Maksā 165 tūkstoši hipotēku par māju Baltazarā un braukā ar Mercedesu, kas vismaz oficiāli viņam nepieder. Jauni un bagāti, jauni un bagāti. Kur dabū naudu? Nezinām, jo ar mums viņš nerunāja un vēl nobloķēja Facebook. Šņuk. Bet viens nu gan ir skaidrs. Ar Šleseru Gobzemam točna. Nu, pavisam točna, nav pa ceļam. Es to varu apzvērēt pie savas ģimenes. Ka man nav nekāda saistība ar Ainaru Šleseru. Kā ticēt cilvēkam, kura vārdi lēkās straujākā elektrības cenas? Jūs stulbi esat. Varbūt jūs paši nenomirsiet, ja jūs sapratīsiet tikai tad, kad tuvinieks saslims, vai tad, kad jūs būsiet pusi pilsētu aplaiduši. Attopieties. Uz jums ir jākliedz. Ja jums pasaka valdība, ja tā, jūs varat nepiekrist Kariņam, jūs varat nepiekrist Gobzemam. Bet paskatieties, kas pasaulē notiek. Cilvēki no Itālijas saka, ka tie, kas ir smagākajā stadijā, tiem var sapūt plaušas. Vakar Latvijas sabiedrība šobrīd atrodas Dzintara jūras krastā un gribu teikt, ka tā tauta, kas dzīvo pie Dzintara jūras, ja, un kas ir sālpojusi šo svaigo gaisu, tā ir veselīga, spēcīga tauta. Un šai tautai patiesībā nav vajadzīga nekāda vakcinēšanās. Piespiedu vakcinācija ir aizliegta, un jebkuri ierobežojumi nevakcinētām personām ir aizliegti. Un tas ir genocīds. Un man var stāstīt, ko gribu. Tur ir veselīgas tās vakcīnas vai vēl kaut kā. Ejiet ieskrieties ar savām vakcīnām. Viņa cilvēki! Man ir šausmīgi garš, kāds sauklis, ja? Pa potēm! Ja? Iespraudiet sev pakaļā!
Ja Gobzems ar Šleseru neapmierinātos izmanto savām ambīcijām, citi dezinformātori no viņiem pelna. Piemēram, Kristīna Duņeca, kura paralēli mellapē par vakcīnām, lētecīgajiem tirgo brīnumu maciņus. Ah, man naudiņu, es jau klīt trasējos, iet prom 45, ja? Jā, reku būs. Latvijas skaļākā pretvakcīna aktīviste Kristīna Duņeca pirms gada savas Facebook lapas sekotājiem piedāvāja nopirkt īpašu maciņu. Tas pasargājot no mobilā telefona kaitīgās ietekmes uz veselību. Kad pirmoreiz iegāju savā jaunajā īres dzīvoklī, sajūtos kā gāzes kamerā. Tikai tā nebija gāze, kas smacēja, bet augstfrekvences starojums. Telefona maciņu, kas it kā pasargājot no šīm sajūtām, tirgo arī viņas vīrs. Tā, jūs, ja? Sveiki. Kā jūs par tādiem uzzinājat? Es tā kā sanāca vienkārši? Nu, vienkārši tā, ka jūtīgi esam. Gan es, gan sieva, Kristīna. Jo man jau netic, ka es saku, ka man sāp galveno telefona. Nu, netic, jo nesaprotu. Kad pasāk to saskaries, tad saprotu. Jā. Man draudzinēji bērniņš ir 5. 6. mēnesī pazaudēja bērniņu daļ tiem starojumiem. Daļ telefona? Jā, uzmanīgi, visu laiku kabatā. Pēc šausmu stāstiem kabatā nav jāmeklē, taču risinājums gan esot kabatā. Tad, kad mēs gribam pasargāties no visiem starojumiem, liekam iekšā. Bet tad nav zona, ja? Telefons pazūd ārpus uz zonas. Šajā tomēr tad mani sazvanīt nevar. Nevar. Cena maciņam ir kāpusi. Pirms gada sieva tirgoja par 25 eiro, vēl janvārī prasīja 35, tagad 45. Pārdot cenšas ļoti aktīvi, sludinājumu atrodam daudzās Facebook andeļu lapās. Kas tas pa materiālu, kā viņi sauc īsti? Es nezinu, kas tas īsti ir pa materiālu, jā. Bet mēs atradām kādu, kas zina. Tas ir Latvijas elektronikas iekārtu testēšanas centra tehniskais direktors Gundars Ašmanis. Iekšpusē ir speciāls audums, kurš ir polimērs pārklāts ar vara un niķeļu pārklājumu. Viņš ir vadošs. Un viņš teorētiski viņš imitē metālu foliju. Lai pārbaudītu, vai maks tiešām strādā, Ašmanis izmanto antenu un spektra analizatoru. Dzeltenā līkne ir mērījums telefonam bez maka. Līkne ir kāpums, tātad antena telefonu redz visai labi. Tagad ieliksim telefonu makā. Komunikācijas kanāli viņš ir atradis, komunicē un līmenis ir zemāks. Signāls ir zemāks, taču neatrodams telefons nav. Mēģinām arī zvanīt. Te nu gan kā kuru reizi. Citreiz izdodas, citreiz nē. Ašmanis saka, ka materiāls nav slikts, bet dizains gan. Šūvē ar daudziem maziem caurumiņiem rada plaisas. Savukārt gals, kuru nevar aizvērt, rada lielu caurumu, ļaujot elektromagnētiskajam laukam dzīvoties cik vien tīk. Vēl viens variants, ko darīt, ir rīms droši vien mājās, ir kaut kas tāds. Tā ir visparastākā folija. Var arī laimīgs šokolādi un izmēģināt šo te telefonu. Un mēģināt piezīmēt. Diezvien izdosies. Un tiešām neizdodas. Zinātnieks skaidro, ka pirms telefona nonāk tirgū, tie iziet virkni testu un ir droši. Nav pētījumu, kas parādītu, ka telefona elektromagnētiskais lauks jeb kā ietekmētu veselību un ka no tā būtu jāsargājas ar šādu maku. No otras puses, galīgus secinājumus izdarīt ir grūti, jo mobilie telefoni pieejami salīdzinoši nesen. Ašmanis gan ir skeptisks par to, ka kāds tiešām jūt šo starojumu. No mūsu skatu punktu tur vairāk ir darbs mediķiem, psihologiem šādiem. Bet es neizslēdzu iespēju, kad ir cilvēki, kur tiešām jūt. Iespējams, viss ir iespējams. Tas ir tāpat kā ar auru, ar ādarēm. Katrs cilvēks ir jūtīgs pret kaut ko un iespējams viņš noraksta to uz citu fenomenu. Iespējams, šie cilvēki ir jūtīgi pret āderēm, lai tas būtu arī āderis. Duņeca vēl nesen teica, ka maku biznesa pārāk neiet, jo neviens produktu nenovērtē. Mēs maciņu nopirkām par 45 eiro, internetā tādu pašu var atrast par 15 eiro lētāk. Savukārt rūles folija maksā 2 eiro. Veiks, vētā! Tiniet telefonus folijā, līmējiet uz sienām un ietinieties paši. Bet folija cepurītes gan nestrādās, jo... Ja cepure
kepka izveidota no ideāla materiāla un uzlikt cilvēkam galvā, kad šīta cepure neuzlabo, nepasliktina un dažos gadījumos tikai vienīgi pasliktina to situāciju, kas notiek smadzenēs. Ja raidītājs ir zemāk par jums, kā tas ir ar telefonu maciņā, telefonu skabatā, elektromagnētiskais lauks šajā te cepurē ieiet, un tad viņš tur arī vairākas reizes atstarojās, un šis elektromagnētiskais lauks smadzenēs ir lielāks. It kā jau gribētos, lai brīnuma maciņa strādā, un gribētos, lai atnāk onkulītis dārgās drēbēs un ar vienu burvju nūjiņas mājienu visu salabo. Bet pieredze liecina, ka brīnuma maciņa un onkulīši nestrādā. Nu vai arī strādā tikai tajā virzienā, lai tevi apčakrētu. Cenšamies nekāpt uz čakrētāju grābekļiem un lai jums jauka diena!